Re, viss ēters ir te! Latvijas Mūzikas akadēmijā Andis Vecumnieks ir kolorīta personība, kura spējusi aizraut daudzus topošos diriģentus un jaunos mūziķus, kuri savu spēju strādāt orķestrī bieži pārbauda tieši pie Vecumnieka. Ar vieglumu un enerģiju aizrit arī mēģinājums, ka tiek gatavots Mūzikas akadēmijas un gada balvas laureāta apbalvošanas ceremonijas koncerts. Radošajā procesā ir jābūt tai kopsadarbībai un jābūt kaut kādai savstarpējai izpratnē, savstarpējai kolidialitātei, savstarpējai cieņai, partnerībai, sauksim to tā. Tu arī pats paliec nedaudz par tādu jaunekli, jauneklīgāku cilvēku. Tas radošums, tā spridzināšana pilnīgi savādāk kā ar pieaugušiem cilvēkiem. Tā atsaucība ir cita, un arī pašam galvā tā sajūta, spodesta kāpjot, draudzīgas sejas, un vienkārši patīkami. Koncerta otrā daļa tūlīt pēc akadēmijas pušam instrumentu kvinteta un jauktā kora skanējuma ir Andra Vecumnieka izlolota. Sava kompozīcijas skolotāja Pētera Plakida opusu, simfonisko pasaku Nelokāmais Alva Zaldātiņš, viņš aicinājis diriģēt savu skolnieku. Nu jau var pieredzi pasaules koncerts zālēs, Ainār Rubiķi. Tā ir pasaka. Mums visiem ļoti tuva, mīļa pasaka. Jā, varbūt ar skumjām beigām, bet patiesībā kaut kur jau ar laimīgām beigām. Ar orķestri kopā būs vēl viens Andra Vecumnieka skolnieks. Akadēmijas maģistrants Artūrs Oskars Mitrēvits. Un skatējis Vecumnieka Liepziet labkritis. Mums ar Aināru bija savā starpā jāstāv kurš ko. Tad vienkārši viņam tika tas gods uzstāties kopā ar profesoru Vecumnieku uz vienas skatuves Plakidopusā. Un man tad savukārt tad kopā ar Vecumnieku, bet kā Vecumnieku komponistu ar viņu skaņdarbu. Pats Latvijas Mūzikas akadēmijas gada balvas 2022 mācību spēkam laureāts Andris Vecumnieks diriģēs Selgas Vences Viļņu spēles. Selgas Vences skaņdarbs ir zināmā mērā saistīts ar to, ka nākamajā dienā, 12. janvārī, Selgai Vencei aprit apaļa jubileja, un zināmā mērā akadēmijas un Selgas Vences šīs te svētku dienas šajā gadījumā būs tādas skaistas, saplūstošas sazobe. Jāzep Vītoļa Latvijas Mūzikas akadēmijas un gada balvas laureāta apbalvošanas ceremonija un koncerts notiks 11. janvārī akadēmijā. Gada balvu 2022 jaunajiem mūziķiem saņems arī klavierspēles talants Roberts Flaits. Ilze Stranga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.